tas, kā es pats savās acīs redzu savu dzīvi, ir lielākoties tieši tā, pateicoties mākslē. Protams, ka to skatījumu uz dzīvi lielā mērā ietekmē mākslu, ietekmē vizualitāti, un tas ir ļoti labi, un es esmu ļoti par to priecīgs, jo bez tās visticamāk tas skats uz šo pasauli varbūt būtu daudz vienmuļāks un neinteresantāks. Es uzskatu, ka mākslas telpu paplašināt ir ļoti svarīgi, jo ja šī telpa ir brīva no mākslas, tad to aizņems kaut kas cits. Kaut kas daudz izklaidējošāks, komerciālāks un varbūt bezvērtīgāks. Un līdz ar to, protams, vai tas būtu Lēkmatīgās mākslas muzejs, vai tā būtu akustiskā koncertzāle akadēmiskajai mūzikai, jebkas no tā visa noteikti ir nepieciešams. Un jebkarā gadījumā, jebkas no tā visa palīdz viens otram un palīdz kaut kādiem nākamajiem projektiem. Jo šo te mākslas telpu paplašinot, paplašinās arī cilvēku izpratni par to, cik īstenībā svarīgi ir tas, ka šajā mūsu ikdienas telpā un sabiedriskajā telpā māksla ieņem savu godpilno vietu. Rīgā šobrīd nav nedz Lēkmatīgās mākslas muzeja, nedz akustiskās koncertzāles, un līdz ar to es nezinu, kas, protams, ieņem šo vietu, taču šķiet, ka tādas lietas patiešām ļoti, ļoti pietrūkst. Tas ir acīm redzami, jo cilvēki interese, es domāju, ir pat ļoti liela un tā ir pat lielāka nekā reālais piedāvājums, ko mēs varam piedāvāt bez šādām te, piemēram, divām ļoti, ļoti svarīgām ēkām. Runājot, teiksim, par Rīgas akustisko koncertzāli, ir tāds mulsums mūziķu aprindās par to, ka neviens īsti ar mūziķiem par šiem nav konsultējies par to, vai, piemēram, kongresam atjaunošana būtu labākais risinājums. Savukārt, es pieļauju, ka sakarā ar iespējamo RTU ēkas izmantošana Lēkmatīgās mākslas muzejiem šī diskusija notiek, tomēr arī ar māksliniekiem un starp māksliniekiem, un tas, manuprāt, ir ļoti labi. Katrā ziņā RTU ēka ir tik ļoti labā vietā un centrā un ļoti, ļoti pieejama, ka, manuprāt, nu, vismaz no lokācijas viedokļa tā noteikti būtu brīnišķīga vieta, kur es arī, labprāt, dotos apskatīt vizuālo mākslu. Izstādes man ļoti patīk apmeklēt, un Lēkmatīgā māksla, protams, izsaka laikmeta garu. Tas, ko mēs saprotam ar laikmetīgo mākslu, iespējams, ir kaut kādā veidā aizsācies pagājušā gadsimta 70. Gados. Un visa tā postmodernā dekonstrukcija un citēšana, tas viss, protams, arī dzene kaut kādā veidā raksturo šo laikmetu un raksturos to arī nākotnē, iespējams. Taču man patīk skatīties uz laikmetīgo mākslu pilnīgi no ar tādām atvērtām acīm, sekojot gluži vienkārši mākslinieka idejai kā tādai, ko viņš tur ir vēlējies pateikt. Kas ir šī mākslinieka ideja un kā viņš to ir realizējis? Nemēģinot varbūt strikti pateikt sev, vai man tas patīk vai nepatīk. Es pirmkārt sev neuzskatu par tādu mākslas ekspertu, un otrkārt es jūtos daudz lielāks ieguvējs tad, ja es vienkārši sekoju mākslinieka idejai tam, kā mākslinieks ir realizējis savu mākslas darbu. Un līdz ar to tas mani pašu pagātina ļoti. Varbūt vieš manā prātā kaut kādas idejas, par kurām es agrāk nebija iedomājies, un tas savukārt var varbūt pārvērsties kaut kādās idejās par maniem skaņdarbiem, kurus es komponēju. Un tā ir tāda māksla iedarbība, kas nav nekas jauns, protams. Bet Lēkmatīgās mākslas galerijas es mēdzu apmeklēt arī ārzemēs, un ja es esmu tiešām vietā, kas ir metropole, kur, protams, Lēkmatīgās mākslas netrūkst, ja mēs runājam par Berlīni vai Parīzi vai Ņujorku, tad, protams, tās ir tiešām vietas, kur es varu smelties šādas te impulsus, kuri vienkārši rosina manu iztēli un atkal jau bagātina manu dzīvi un to, kā es skatos uz dzīvi.